frekvence. Ja tu metrus ķer un boilas rulē, stundām skaties pludiņā un rezultāts nav nulē. Ja tev vizuļiem un bobleriem ir pilnas somas, un tev džigošana regulāri pienās lomus. Ja tu mīli pabūt dabā, celties agri aizbraukt copēt, un copēt sacensībās arī mīli forsēt. Ja tev pasaka neasakas un atbildi tu necenzē, mēs esam vienā vilnī, esam copes frekvence. Labdien! Sveiciens! Dienas, sveiciens! Pie mums šodien studijā kāds no zinātniskā flanga. Lielie priekšnieki. Lielie priekšnieki, jā. Stādīšu priekšā, tad mums ir Bior. Tie, kas nezin, ko Bior nozīmē, tad tas ir pārtikas drošības, dzīvnieku veselības un vidas zinātniskais institūts. Un pie mums ciemos ir Didzis Ustups, kas ir zīvju resursu pētniecības departamenta vadītājs. Labdien, sveiks, Didzis. Jā, sveiks. Man prasīja vairākas gadus, lai es iemācītu šo nosaukumu, un tāpat reizēm es viņus lapiņus uzrakstu drošībai priekšā, kad jāiepazīstās. Īsumā varbūt ieskicē mūsu skatītājiem, kas ir tava ikdiena, nu tā vienkāršiem vārdiem, ja to vispār var izdarīt, un par ko tu atbildi? Atbildi par zīvu pētījumiem Latvijā. Mēs neesam vienīgā zinātniskā institūcija, kas veic zivju pētījumus, bet esam lielākā, senākā. Mēs esam radušies arī reorganizācijas rezultātā. Pirms tam mēs bijām atsevišķi zivju pētniecības institūts, tad bija aģentūra. Tad valsts nolēma, kad visas aģentūras ir ļaunuma sakne, tad visu reorganizēja, kā rezultātā mēs esam daļa no Lielā institūta Bior, kurā ir aptuveni 400 strādājošie un zivju resursu pētījumu departamentā ar aptuveni 50. Vasarā vairāk, pa ziemu mazāk. Mums ir arī jaunie studenti, kas nāk palīdzēt mūsu lauku darbos. Ko mēs daram? Mēs pētam zivis tur, kur ir zivis Latvijā un tur, kur zvejo makšķerē, pārsvarā zvejo Latvijas zvejnieki, sākot ar Baltijas jūru un beidzot arī ar okeānu, to pašu Mauritāniju. Un tas ir tas mūsu darbs, pētīt zivis. Mēs sniedzam zinātnisko padomu. Mēs neesam tie, kas nosaka kvotas. Tas ir liela, būtiska mūsu darba sastāvdaļa, veikt zinātniskos pētījumus un sniegt zinātnisko padomu. Mēs sniedzam zinātnisko padomu politiķiem, vai tie ir nacionālā līmenī, vai tas ir starptautiski. Un var tikai atkārtot, ka tas ir zinātniskais padoms, kas iesaka politiķiem, un politiķi ir tie lēmuma pieņēmēji, kas tad arī nosaka, kāda būs tas. Tad vēl balstoties uz jūsu rezultātiem, faktiem, viņi var pieņemt lēmumu. Jā. Pāris man tādi precizējušie jautājumi. Izskanēja, ka saka kāds vārds, kā Mauritānija, kā mēs tad, kādas tenī kopējā bildē tur ierakstās. Mēs kaut ko zinām par vairāk par vietējiem speciālistiem, vai viņiem nav? Mums joprojām ir tāli jūras zveja, tā mēs viņu latviski saucam, un arī cik tas interesanti nebūtu, aptuveni 4-5 kuģi nozvejot tikpat daudz tonnās, cik arī pieņemsim 40-50 mūsu kuģi Baltijas jūrā. Ja mēs paskatāmies cenās, tad tās zivis visdrīzāk ir vēl vērtīgākas un dārgākas. Un tas pamat princips visā Eiropā visiem zinātniekiem ir jāievāc bioloģiskie dati no savas valsts flotes. Mēs cenšamies to darīt efektīvāk, tāpēc ir starptautiskā sadarbība, kur mēs sanākam kopā un reģionālā sadarbības ietvaros. Pēdējos gados Polija ir uzņēmusies vadību un savāc bioloģiskos datus priekš latviešiem, igauņiem, kas tur vēl ir holandieši, 5 valsts. Bet pamat princips ir tenī brīdī, tur, kur mums ir ievērojamas nozvejas, salīdzinot ar kopējo krājumu, mums ir jāsāk ievākt bioloģiskā informācija. Bet mums tā flote tik liela ir, ja? Nu, 4-5 kuģi. 4-5 kuģi, bet viņi ir lieli. Jā. Un viņi arī iet jūrā, teiksim, uz mēnesi, un tas nav tik vienkārši dabūt virsū tur zinātnieku. Jo tenī brīdī, kad tev jāiet vienam zinātniekam, kādam no vietējiem, iedzīvotājiem ir jāpaliek krastā. Un ja viņš paliek krastā, viņam tāpat ir jāsaņem alga, un tur ir, nu,
Un otras puses arī neviens jau tā baigi svešas acis arī tur negrib, lai arī zvejnieki saka, viņi baigi godīgi visu rakstu. Reizēm varbūt paēcina, nu šito tur tu varbūt tu gribi atpūsties, jo pagājušreiz visu nomērīja. Jā, pilnīgi šitā, jā. A, klausies, kā, ko viņi tur zvejotnī tālajās aizjūrās, jā, ko viņi, kas tur pa zugēm zivīm ir? Vai, tur ir, no galas nepateikšu, man tā liekas, kaut skumbrijas ir pašas populārākās, kaut kāds sarkana asari un tur dažādi. Pārsvarā viss tas, ko arī mēs šeit pat arī, arī redzam. Un... Jā. Tas ir priekš Latvijas tirgus, jā. Un to zvejo, jā? Nē, viņas drīzāk tur pat uz vietas, bet nu, tās ir tās pašas populārākās, kas beigās arī atnāk pie mums. Un... Mm. Ok. Interesanti. Klau, un varbūt par pašu institūtu tirgu pašam interesi, tad tas ir valsts finansēts pasākums, tas ir zem kaut kādas ministrijas, vai kas, kā tas juridiskā puse tam visam ir? Bios. Jā, es nesamalošos. Mēs esam Zemkopības ministrijas pakļautībā esoša neatkarīga zinātniskā institūcija. Un kā jau jebkurai zinātniskā institūcijai finansējums veidojās no dažādiem. Latvijā zinātnē ar finansējumu ir tā kā ir. Un tas tiešais valsts finansējums, es domāju, par mūsu departamentu 15%. Tas ir tas stabilais finansējums no valsts budžeta, kas mums nāk. Pārējais nāk mums no Eiropas fondiem, no dažādiem zinātniskiem, dažādiem pielietojumiem, zinātniskiem projektiem. Un tas, protams, ir cīņa katru gadu, tā ir dalība konkursos, tā ir nestabilitāte. Bet tādā ziņā dzīve zinātne ir. Nav tik sliktā stāvoklī, ja mēs paskatāmies ar tīru sauso pielietojumo zinātni. Kā jau minēju, tas pamatprincips ir tur, kur zvejo mūsu zvejnieki. Mums ir jāvāc bioloģiskie dati, un tam ir speciāla datu vākšanas programma, kura ir visās Eiropas valstīs. Tas ir Eiropas jūrlietu zivsaimniecības akvakultūras fonds, dod finansējumu, un tā ietvaros mēs strādājam. Tas mums dod to stabilitāti uz nākošiem 7 gadiem, bet, protams, redzošies inflācijas procents, ja procesa perioda sākumā likās, būs labi, tad, ja, nezinu, divreiz inflācija pa 20%, tad tur, nu, jo kuģa izmaksas jau, nu, piemēram, zinātniskā kuģa izmaksas, lai dotos jūrā, lētākais zinātniskais kuģis Baltijas jūrā maksā aptuveni 10 000 eiro dienā, labākie maksā 100 000 eiro dienā. O, pagad, šito vajadzētu tā kā viņš vēlreiz. Pagad, jums ir arī kuģi vai jūs īrējat tos kuģus? Tos pētījums? Latvija ir viena no šīm nabadzīgajām valstīm, kurām nav savs zinātniskais kuģis, kas darētu speciāli dzīvsaimniecības pētījumiem. Padomju laikos mums bija vairāki, tad dažādu procesu rezultātā kuģi tika norakstīti, viņi arī novecoja. Sazāģēja. Un pēdējos, nu jau 10-20 gadus mēs nomājam īrē, man vienmēr jau, kas ir nomāt vai īrē, ko mēs darām, es nezinu. Maksājam par citu kuģi izmantošanu. Jā, mēs maksājam par citu kuģi izmantošanu, un arī tur cenas aug, un tas, ko mēs redzam, jā, kad lai noīrētu zinātnisko kuģi, kas dara tikai mums paredzētos darbus, tas maksā sākot no 10 000 eiro dienā, un līdz pat jaunie... Labākais, kas tagad Baltijas jūrā, laikam ir zviedru kuģis, kas maksā jau 200 000 dienā. Labi, bet varbūt tas ekonomiski varbūt pat ir izdevīgi īrēt viņu, jo tā uzturēšana varētu būt diezgan padārga. Katrā ziņā nevar izdzīvot tikai to, ja tu dari savus darbus. Mēs pēdējos gados strādājam ar poļiem, un arī mēs, tas, ko mēs redzam, poļi var izdzīvot tikai tad, ja viņi dara savus darbus, viņi dara mūsu darbus, daļu no igauņu darbiem. Tam kuģim ir jāstrādā. Eksportē. Jā. Līdzīgi kā lidmašīnām, jahtām visiem. Jo tenī brīdī, kad viņš nestrādā, komandai tāpat jāmaksā ir algas, un it sevišķi tik specifisku komandu jau arī nevarēs dabūt. Tagad mēnesi pastrādāsim, nu tev uz rudeni mēs kaut ko citu pameklēsim, tad kaut kāds darbinieks. Bet ir tas pieprasījums, ka jums pa to jūri ir tiešām ar to kuģi jābrauc daudz, vai tas ir vairāk atkarīgs no... kādiem gadījumu darbiem? Ir standartizēta programma, kā jau minēja, tie 7 gadi, un tur tad arī ir pateikts, cik tad mums ir jāstrādā, kurā vietā, un mums ir, ja nešaubūs, 4 lielie reisi, katrs ir kaut kādas 10-12 dienas, tad ir vēl mazāki reisi, ko mēs cenšamies ar zvejniekiem sadarbībā, katrā ziņā tas ir vismaz kaut kādas 150 jūras dienas, ko mēs mūsu zinātnieki pavadu uz kuģiem, veicot pētniecīgas darbus.
Un tad ir otrs bloks, ko mēs, kad zvejnieki vai makšķernieki dara to, kas viņiem ir jādara, to, ko viņi dara parasti, un uzrodas zinātnieks un lūr viņam par plecu. Es te gribētu paskatīties, es te gribētu jums painterēt, gribētu ar jums aprunāties, un tas jau, tu, protams, tās izmaksas ir stipri mazākas, ja mūsu zinātnieks dodas uz kuģi, tas kuģis dara to, ko viņam ir jādara. Vai arī tagad, ko mēs pēdējos gados esam uzsākuši plekstu intervēšanu, kad mēs staigājam gar pludmali un vienkārši intervējam plekstu makšķerniekus, lai saprastu, kas ir tas kopējais apjoms salīdzinot ar zvejnieku lomiem, ko tad mūsu plekstu makšķernieku nomakšķerē. Bet tā var objektīvi arī iegūt to informāciju no tiem makšķerniekiem, viņi jau tur piefleitē. Visā pasaulē pieņemt tādu zelta abec, kad zvejnieki neskapēs to bišķiņ pieflētēju uz leju, un ka makšķernieki bišķiņ pieflētēju uz augšu. Ir to viens koeficients. Un tad tenī anketē saliek tur tāds pāris jautājums, kas bišķiņ ir pretrunā, vai arī apstiprina to, ko trīs jautājums jau iepriekš. Nu, mums ir bijuši, kad lietuvieši, protams, ir sevišķi aizbrauc uz, par tam pašām plekstēm runājot, aizbraucu uz Liepāju, uz Iemeļmolu, nu tur ir 80% lietuvieši. Jā. Viņi īsti nesaprot, kas mēs tādi esam, ka mēs esam zinātnieki, nevis inspektori, daži tur bai krūmos un tur kāpās, un tur daži stās, ka ir pirmo reizi, bet nu, nākošā jautājumā jau prasa, cik tam mums pagājušā reizē bija, un tur, nu, nu, protams, tāpēc jau tas arī tas jautājums, kāpēc mums jādodās jūrā ar dargiem kuģiem, un zvejnieki ir tie, kas ir jūrā katru dienu, tieši tāpat kā makšķernieki. Mēs varam ticēt, mēs varam neticēt viņu ziņotiem datiem, bet tas ir liels daudzums dati, kas ienākās. Un ja kāds mānās visdrīzāk, tad tas, nu, tā mānīšanās ir diezgan sistemātiska. Tas ir tas viens svaru kaus, kurš ir ar lielu datu apjomu, kuru datu ticamība reizēm nav tā pati augstākā, maiki sakot. Un otrs svaru kaus ir zinātnieki, kas dodas jūrā mazāku skaitu, mazākā skaitā, tam daudzumam mēs paši ticam, bet tā bēda ir tas, ka mēs esam maz, un mēs dodamies tikai noteiktā laikā. Varbūt kaut kāda sliktā zvejas diena, varbūt kaut kāds vējš, un tieši tāpēc ir šie divi svara kausi, un viņus līdzsvarojot, liekot matemātiskos modeļos, arī mēs cenšamies atrast to atbildi. Un ja šie dati vēl ir gadu vairāk gadu griezumā, tad jau veidojas gadu rindas, un tad arī tīri datori, matemātika mums palīdz pateikt, ka šī gadā kaut kas bišķiņ tur lec ārā un tur un tā, darbs ar datoriem. Ja tu mīli pabūt dabā, celties agri aizbraukt copēt, un copēt sacensībās arī mīli forsēt. Ja tev pasaka, ne asakas un atbildi tu necenzē, mēs esam vienā vilnī, esam copes frekvencē. Klau, vēlāk noteikti pabaidamies no jūras prom uz iekšējiem ūdeņiem, bet pirms mēs ejam iekšējos ūdeņos, tad par bioru mēs tā kā pārunājam, jā? Jā, bet sāk runāt par zveju, vienkārši mēs varam atreiz sākt vienu no tēmām, ko mēs tur ielikām iekšā. Nu, cik sapratu, šogad ir atļauts tos roņus kaut ko, nu, tā kā... Paga, par roņiem es šausmīgi gribu runāt, jā, šis manējais jāiedzirdīšu. Nu, tāpēc, nu, jā, tāpēc par jūru sākam runāt, jā, nu, no jūras arī nāk roņi. Dabi, raujam uzreiz sākam uzreiz ar roņiem. Būsim precīzi, roņu medības joprojām ir aizliegts. Jā, bet šogad atļauts kaut kas tur. Ir atļauts letāli atbaidīt. Jā. Medības parasti ir saistīts ar to, ka tiek iegūts vainu pārtikai, vai tiek regulēts ar populācijas lielums. Ronis ir aizsargājums dzīvnieks, un šeit ir jāsaprot, ka sabiedrība ir ļoti neviennozīmīga attieksme. Es jau vairākas reizes esmu teicis, ka ja es paņemšu divas fotogrāfijas, vienā būs skaits roņu mazulis, tur vēlams ar baltu tur pūciņu, un tur pogainām acīm tur tāds, un otrā tāds zvejnieks ar rugājiem, ja, un tur, nu, tad, ka es aiziešu uz Vecrīgu un prasu, nu, kam tad mēs palīdzam, šitam tie ronīšiem vai kam? Yeah. Nu, visdrīzāk sabiedrības, nu, es varu minēt, ka tur diezgan nospiedošā vairākumā pateiks, nu, mums taču tie ronīši patīk. Un tā bēda ir tas, ka ronis ir aizsaigājams, tas ir labi, tā nav bēda. Un viņš ir savairojies, pēdējie skaitļi rādi, viņš ir aptuveni vismaz 60 tūkstoši pelēkais ronis. Pūgainais ronis ir reģionā, Baltijas jūrā. Baltijas jūrā. Pie mums dzīvo aptuveni 10% tiek pieņemts. Un viņš ir savairojies, viņš ēd ne tikai zīves, viņš posta zvejnieku zvejas rīkus, viņš izplata arī parazītus, kas beigās mēncām dara lielu skādi.
un vairākās valstīs jau ir atļauts. Un mēs arī uztaisījām tādu nelielu pilotpētījumu, kurā tas skatījāmies, vai ir efekts, ja zvejniekiem atļauj tiešā zvejas rīku tūmā letāli atbaidīt ar medību ieročiem. Tā doma, tas pamats visam apakšā ir, kad viena no teorijām saka, ir aptuveni 10-20% gudrie vai slinkie roņi, kas izdara 80-90% no bojājumiem. Viņi ir sapratuši, prieš kam man te peldēt apkārt pa jūru un censies noķert kaut kādu zivtiņu, kad rekustā uzklāts galds, kurā es varbūt tās bišķiņ paplēšot tur zvejas rīku, kaut ko apēdīšu. Nu, slinkākiem tur daži arī noslīkst. Un katrā ziņā tā doma ir pārmācīt tos ļaunākos, sliktā gadījumā letāli pārmācīt, un otrkārt dot ronim saprast, kad tuvojoties zvejas rīkam, būs slikti. Tas nav vienkārši uzklāts galds, kur tu var atnākt un paēst, bet ej pats dabā, cīnies par savu ēdienu, nevis bojā zvejas rīku zvejniekiem un tā. Un mēs pusotru gadu laikam papētījām, mēs redzējām atsevišķos gadījumos ir pozitīvs efekts, un līdz ar to šogad jau vairāk zvejniekiem ir atļauts nokārtojot visas oficiālās atļaujas. Jābūt, protams, ir medniekam. Tas nevar vienkārši zvejnieks paņems plintu un kaut ko tur. Sāks bliest. Jā, sāks bliest un nedod Dievs vēl. Mums arī, kad tas projekts gāja, mums lašu veselniekus centās noķert Daugavā un teica, oh, es esmu dzirdējis, mums arī tāda atļauja vajag. Saka, kur jums ir? Nu, te zem prezidenta pilsa. Jā, jā, es kaut ko te, nu, tā dosola uš vēl. Naks vidū zem prezidenta pilsa saka, letāli atbaidīt. Letāli atbaidīt roļus. Tā kā, protams, tur ir dažādi zemūdens akmeņi un sabiedrības viedoklis nav viennozīmīgs, bet katrā ziņā tas nav nekas unikāls, ko mēs Latvijā esam atļāvuši. Mēs to neesam atļāvuši, dabas aizsardzības pārvalde ir atļāvusi, sakojot mūsu zinātniskam padomam. Un, kāds būs sekas efekts, es nezinu, bet katrā ziņā zvejniekiem psiholoģiski, domāju, tas ir palīdzējis. Katrā ziņā tas nav viegli zvejot ar tīkliem, ar murdiem, ja katru reizi, katru otru reizi atnākoties zvejas rīka ir sapostīta vai arī loms ir sapostīts. Ir vairāk jautājumi mums par tiem roņiem, bet pirmais un tāds šeit svarīgākais, ka vajadzētu pavilkt tādu līniju apakšā, tie roņi, viņi patreiz ir sarkanajā grāmatā. Tas, tu kā apstāvināji. Tas ir fakts. Tas ir fakts. Sarkanajā grāmatā, manā skatījumā, ir jābūt dzīvniekam, kurš ir nu, uz izmiršanas robežas, vai viņš ir reti sastopams, vai vēl kaut kas. Vai patreiz tā populācija, jūs kā dzīvnieki konstatējat faktu, ka viņam ir jābūt vispār sarkanajā grāmatā? Tur mēs, es baigais eksperts neesmu. Bet sarkanā grāmata neaizliedz arī tos dzīvniekus, kas tur iekļauts saimnieciski izmantot. Ja es nešaubos, sīga ir sarkanā grāmatā, ja nešaubos arī lasis ir sarkanā grāmatā ir vairākas kategorijas. Sākot ar kaut kādu izmirstošā, laikam nultā kategorija, kas ir stores, un tad ir mērena apdraudētās. Vai ronis ir apdraudēts, ir tās divas sugas, pogainais, pelēkais, pogainais joprojām ir atbaidāms, apdraudēts. Un viņš ir mazāks, un katrā ziņā zvejniekiem, topošiem atbaidītājiem, tas viens no padomiem bija, ja jūs nevarat atšķirt, tad nešaujiet, neatbaidiet, bet katrā ziņā, ja viņš ir lielāks, par cik tur neatceros kilogramiem, tad tas ir pelākais ronis, jo pūgainie ir mazāki. Un tas bioloģiskais novērtējums ir, ka Baltijas jūrā, ja pelēko roņu skaits ir virs 10 000, viņiem nekas bioloģiski neapdraud. Tagad ir 60 tūkstoši. Tad tas ir pa daudz? Jā, mēs esam zivpētnieki, un mans viedoklis visdrīzāk arī nav ļoti objektīvs, ja uzprasīt roņpētniekiem. Jo roņpētnieki, es esmu dzirdējis, ka saka, mēs gribētu, lai ir 100 000. Nu jā. Bišķiņ pāri pusē esam, un tur tā, ka vēstu. Nu, labi, tad ejam uz tavu zivpētniecības pusi, tad ja tev ir tāda pārprodukcija, ja, šī negadījumā no 10 uz 60 tūkstoši, vai jūs esat pētījuši un konstatējuši, kādu tieši viņi nodara bojājumu vai tur pārdarinājumu zīvu resursam, gan jūrā, gan arī iekšūdeņos? Vairāk, mums interesē vairāk iekšējūdeņi. Jā, jā, jā. Nu, iekšūdeņi, protams, arī. No, noslēpums, ka viņš tepat jau Daugavā ir redzēts, viņš visās upēs. Es viņas mielupēs redzēts. Jā. Viņi peld iekšā upēs un
Tad, kad mums bija šis letālās atbaidīšanas pilotprojekts, mums bija tīri unikāla iespēja arī redzēt, ko tad ronis ir apēdis, jo arī tos roņus, kas bija noslīkuši zvejas rīkos, mums atgādāja uz institūtu. Diezgan tāds izaicinošs pasākums, 150 kg ronīti nogādāt otrā stāva laboratorijā, atvērt viņam rumpi un tur viņš tāds... Konkrēti gadījumu, kā jūs viņam braucāt tam ronim pakaļ, un kāds bija sezonāts, es nezinu, šo vajag ierakstīt vai ne, bet es iespraucu. Es ir uz robežas, bet es man gribu iespraucu, klausties stāst. Man ļoti tūs, netaukšu vārdā, bet čoms, kaimiņš, brauc butēs uz jūru. Makšēja būtu skatās, ka krastā mētājās ronis. Beigts, nu beigts jau. Viņš skatās, viņš saka, klausies, saka otram makšēniem, skatās, klausies viņam, es tev parādīšu kaut ko, šaiziet pēc šķērēm un nogriežu viņam ūsas un saka, tās ir ziemas makšķerai. Vislabākais sardziņš, kāds vispār ir iespējams, klausies, kas notiek tālāk. Viņš nogriež visu tās ūsas. Pēc brīža atbrauc tavu dīdzi kolēģi. Pakaļ ronim, viņš skaks, taigā apkārt skatās, klausies, šitas laikam kaut kas nav viņam kārtībā, bez ūsām. Atiem tikko nogriezuši tas ūs, tas bija šogad. Nu, es domāju, ka tas, ko tu teici, ka to, ar to nešanu, viņš milzīgs, viņš saka, viņu pa kāpām, tur stenēdam, vēl kaut kas to milzenu nespēl, bet tur bija pirmais tas, ka pagal, viņam nav ūsas. Ir dzirdējis? Es kaut ko dzirdējis par šito gadījumu. Es pieļauju, ka tie kolēģi no dabas aizsardzības pārvaldes, kam ir vai no zooloģiskā dārza vai vispār no pašvaldībām, kam tad ir uz... Jo tā ir liela problēma. Mm. Ko tad darīt ar izskalotiem, beigtiem roņiem? Pašvaldībām viņš ir jāutilizē, un tur bez pārspīlēšanas viens no pašvaldības vadītājiem pateica. Mums, kā tu pieklājīgāk to pateikt... cilvēku bez konkrētas dzīvošanas vietas, ko mēs saucam laikam par bomžiem, bezpajumtnieki, jā, ka tos apgalbāt ir stipri lētāk, nekā pēc visiem papīriem apgalbāt roni. Tur ir jāved uz tādu un tādu, un tur tādi papīri, un tieši tāpēc tur ir dažādi, un, protams, mums vēl jāatcerās, ka mums ir zilā karoga pludmales, mums viņi pēc iespējas ātrāk tur ir jāizvāc no turienes, vai mēs drīkstam viņus aprakt vai nedrīkstam aprakt, pat ja mēs drīkstam aprakt 100 kg, 200 kg rona aprakt ar lāpstu, tas ir, nu, tur ir ļoti daudz tādi... Mainīja. Tehniskie nijāni, tehniskās nijānas. Labi, atgriežoties pie tiem roņiem nodarīto, jūs griežat vēderu viņu aļā? Jā, un mēs redzējām, ko tad viņš ēd, nu... Protams, ja viņš ir zvejas rīkā, tad visbiežāk tad arī ir tās pašas zivs, kas ir tenī zvejniekam lomos. Un ir daudz reņģes, daudz tas pats invazīvais apaļais jūras grunduls bija. Tas viss ir atkarīgs arī no sezonas. Tas ir, protams, redzējām arī lielās vērtīgās zivis, lašus, taimiņus. Un taimiņš arī īstenībā bija viens no tiem sugām, kur mēs redzējām, kad letāli atbaidot... zvejniekam uzlabojās atsevišķos zvejas periodos taimiņu zvejas sekas. Pilnīgi šitā, uzreiz pamanīja. Tanī brīdī, kad viņš viņu nobliez, tad tur pēc kaut kāds viņš teica, o, tagad nedēļa man pēc tam bija labs loms. Vai zvejniekas atrod tīkans tu vairāk parādīt, ka tomēr kaut kas nav? Nu jā, nu, nav jau tā, ka mēs ticam tikai zvejniekiem, mēs arī braucām līdzi un tāpēc ir... Nu, cik tāds viens mošs apēd, tur, ja viņš 150-200 kg, cik viņš apēd? Ja nešaubos bija kaut kādi 5 kg dienā, bet tas sausais vai slapjais atlikums, ko tad mēs beigās sarēķinājam, cik tie roņi varētu būt, cik viņi ilgi uzturās mūsu piekras ūdeņos, tas sanāca, roņu apēstās zivis ir vismaz divas reizes vairāk nekā nozvijo piekras zvejnieki. Bet tas ir pilnīgi, tas ir pilnīgs vaiprāts. Kam to prasa? Pagad no rekordiem, tas pavisam uzsvitot elementārs cipars, tie ir 30 tonnas dienā. Pavien no visiem? 6 no 6 tūkstoši, tas, kas ir pie mūsu krasts. Jā. Ja tas ir 5 kg dienā, tas ir 30 tonnas dienā. 30 tonnas? Nē, es arī 3 tonnas, 30 tūkstoši kilogrami. 30, nu jās, jā, 30 tonnas. 3 tonnas dienā, tas ir, un pareizinam to ar gadu, cik tas ir gadā. Un, ja nešaubos piekrasas nozvei, nu, man kaut kā citādi bišķi cipars sanās, mums piekrasas nozvei ir kaut kādi 2-3 tūkstoši tonnas. Nu, tad viņi taču nodara milzīgāko postu. Šis ir filozofijas jautājums, vai tas ir posts, vai tas ir... Vai tā ir daba? Vai tā ir daba?
Un visdrīzāk, ja man prasītu kā zivju biologam, tad es teiktu, ka ir jāatrod kaut kāds līdzsvars. Un tieši tāpēc mēs arī esam kā zivju departaments pēdējos jau 10 gados diezgan daudz veltījuši laiku tieši arī roņu pētījumiem. Un šis nav viennozīmīgs jautājums, kur visdrīzāk mēs esam ne tie paši objektīvākie, mēs cenšamies būt objektīvi, mēs cenšamies strādāt ar datiem, bet jebkurā gadījumā šī ronis globālā līmenī Baltijas jūrā joprojām skaitās apdraudētā statusā, ir tāda Helcom organizācija ar dažādiem sarežģītiem indikatoriem, un tur tas viens no tiem kompleksiem indikatoriem, kas sastāv laikam no 4-5 apakšindikatoriem sarežģītiem. Pamatprincips, ja viens ir sarkans, viss lielais ir sarkans. Un tie visi pārējie laikam bija plus mīnus zaļi, viss ir labā stāvoklī, bet pieauguma ātrums ir par lēnu. Un tad es saķeru galvu un saku, kā pieauguma ātrums? Ir 60 tūkstoši, nevis 10 tūkstoši. Protams, ka ir par lēnu. Astronomisks. Viņš vairāk nevar pieaugt ātri. Nu jā, bet nu, tas cipars tur ir ielikts, un nu, nākotnē vajadzētu kaut kad pārskatīt. Un... Klaudīts, bet labi, tad par tiem roņiem... Tas ir politisks katrā ziņā jautājums. Klau, par tiem roņiem turpinot... Ir kaut kāds pētījums, cik viņi iekšūdiņos nodara pie skādījos skaidrs, ka tā zivs migrē, jūra, upes un tā tālāk. Viņš tur tusē. Rīgā mēs viņu redzam. Mūsu draugi, makšķernieki, kolēģi un visi pārējie redz regulāri viņu. Daugavā, Lielupē. Viņš nāk iekšā tur pa 3, pa 4, viņi tādos mazos bariņos tur dežurē. Tātad rudens būs, varēs redzēt, viņas Andrejas olā, viņi tur vienkārši dzīvo. Vai ir kaut kāds jau skatīts tādā griezumā, jo tas iekšūdeņi, tas ir vēl arī tāds skarbs moments? Latvijā nav, un ātrumā arī nepateikšu, vai kaut kur citur ir. Un te jau arī jāsaprot, kas ir tā skāda, ko mēs definējam par skādu, vai tās ir apēstās zīves, ko visdrīzāk mēs varētu redzēt ar kaut kādiem pētījumiem, ko tad viņš ir apēdis. Protams, tepat mūsu pierīgus jūdeņi, mūsu līdzi jau nekāda jūra nav. Tur ir viss saldūdens zīves, gan līdzīgi, gan arī upēs ezeros viss ir vienā putrā samaisījies. Un pēc zīves sastāva mēs īsti nevarētu pateikt. Nākošā skāde, ko viņš varētu nodarīt, arī tā paša zīve aizbiedēšana ir dzirdēts, ka nu, makšķernieks makšķerē krastā, nopelda ronas garām, saka, nu viss šodien vairāk zīves te nav ejam tālāk. Nu, tur... Es varētu no savas pieredzes. Loģi kanāls, Rīga, Daugava, kas sadala, te var... kas mums tas ir, Loču kanālā, viņi iepaud aptuveni stunda, divas izslēdz to zivārā, jā. Bet nē, nav tā kuras diena. Un tā ir tā skāda, ko mēs varam teikt, vai no apēstās zivis, vai aizbaidītās zivis, un tad tā skāda no otras puses, kad cilvēks staigā gar, nezinu, gar molu un ierauga, o, reku smukais ronīts, un viņš tur saliek bildes Facebookā, viņš ir priecīgs aizgājis mājas, un viņš ir saņēmis saucamos ekosistēmas pakalpojumus. Viņš pat negāja makšķerēt, viņš gāja skatīties saulesriet, bet saulesriet vietā viņš redzēja ne tikai saulesriet, bet arī smuku ronīti. Un viņš saka, viss ir ļoti labi, kādas zīves, man vispār zīves neinteresē, tur viss ir stipri skaistāk. Jā, tā ir. Roņas. Nofinēšajiem ar vēl jautājumu, tad uz kuriem tas viss iet ar tiem roņiem? Kāds ir tas, kā tā perspektīva tuvākajos gados, ko mums reiķināties? Visu apēdīs? Dabā, protams, vienmēr ir kaut kāds līdzsvars. Diemžēl dabā ik pa laikam notiek kaut kas ļauns. Atnāk ik pa laikam, diemžēl, kaut kāds roņu mēris, tad viņas strauji pēkšņi samazinās. Tīri politiski jūtīgs jautājums ir, ko tad darīt ar roņiem. No aprits ekonomikas viedokļa ir pilnīgi nepieņemam, kad kaut kāda... teiksim, barības daudzums vai kaut kāds vielas daudzums tieks neizmantots un aprakts zemē. Jo tas ir aizliegts ar Eiropas regulu, kad roņu produktus nedrīkst izmantot. Par to tagad dalību valstis ir sākušas aktīvāk runāt, ir arī no Eiropas puses sākušas dažādas intervijas, ko gan zinātniekiem, gan zvejniekiem jautā, kāds būtu jūsu domas, ja atļautu kaut kādas limitētas. Tagad ir atļauts, laikam, nešaubos kaut kādiem iezīmiešiem inuītiem, kas drīkst darīt kaut ko rādām. Tas pats, nu, zvejniekam ir ronis noslīdz stīklā, murdā, tad ko viņš drīkst darīt ar to roni? Praktiski neko. Viņam ir jāziņo un tā, nu, viņam bieži vien viņš nejauši parkrīt par bortu. Izslīdēja, tur, nu. Un ja tas būtu atļauts kaut kādā ierobežotā veidā viņus izmantot,
Es nezinu, vai zvejnieki būtu ieinteresēti viņu speciāli tur ķert, bet katrā ziņā tas, ka zinātniekiem būtu uzlabotos informāciju un tādā ziņā. Tad tā ļoti, skatoties tālākā perspektīvā, varbūt kādā vecīs kafēnīcā mēs varam sagaidīt roņu steiku. 5 gadu griezumā. Nogatavināti. Jā. Igaunijā var dabūt lāču steiku. Un kāpēc nevarētu roņu steiku Latvijā dabūt? Jā, es nezinu, cik viņš garšīgs ir. Varbūt viņš nav vispār kulināras vērtības viņu nav. Nē, tad šeit, kodās tur Farēru salās un Islandē roņa. Tur... Ketšup, sineps un aizies. Un kaut kādi mūsu, piemēram, anguris iezemieši varētu pagatavot roņa zābakus kaut kādas. Roņāt zābakus. Nu jā, kāpēc? Jā, jā. Labi, par roņiem noslēdzam, jā, šitas labs, jā. Turpinot par zivīm, lēnītājiem ejam uz makšķerēšanu. Didzis makšķerē? Ik pa laikam. Tomēr. Tomēr. Jā. Es esmu agrāk burtniekā daudz makšķerējis ar tēvu. Viņš ļoti aktīvs makšķernieks bija. Tagad pēdējā laikā bišķiņ mazāk, bet tur mēs braucam spinningot. Protams, maijs, jūnijs ar spinningu. Un tad es 2010-11. Gadā padzīvojos 2 gadus Zviedrijā pastrādāju Zivu institūtā. Tur tas institūts novietots ir arhipelāgā, un tur jau arī īsti pa vakariem nebija ko darīt. Un tad tur tā, nu, ja galīgā necopi, tad bija stunda, līdak vienā stundā, un tur tā. No, tur ar džerkiem kaut kādiem nokrast. Jā, vai tev kā zinātniekam, kas tieši izpētījis to zivi, tev tā zināšanas palīdz viņu noķert? Kaut kā savādāk tā pieeja ir? Jā un nē, jo... Tas, ka zinātnieki visbiežāk strādā, mēs strādājam ar kaut kādu to populācijas, ar krājumu, lielumu. Un ienākot mūsdienās, ir sevišķi jaunām tehnoloģijām, es esmu vairākā pārliecināts, ka makšķernieki labāk zina zivs individuālo uzvedību tādu. Ja teiksim, izskaidrot, kas te šorīt varētu notikt vai nevarētu, vai stā krūma, kas tur notiksies, vai kāda tur vizuļa spēle, kā tur labāk pasniegt, es ticu, ka makšķernieki to labāk pārvalda un tieši tāpēc arī ir reizēm grūti diskutēt, bet ir absolūti interesanti diskutēt, jo Latvijā ir vismaz 100 tūkstoši zivi eksperti. Tā liekas, mums ir 100 tūkstoši makšķernieki. 200 jau, jā. 100 oficiāli vēl pie jā. Jā, arī progresē. Un katram ir viedoklis un... Visi pētnieki, zinātnieki. Un, bet, protams, tās informācija, ko var iegūt ar jaunām tehnoloģijām, ir fantastiska un arī to jau mēs redzam. Un tas jau bija viens no galveniem iemesliem, kāpēc mēs tos paši plēsējus ierobežojam, ieteicām ierobežot pēdējos, nu jā, pagājušā gada laikam ar šogad tas bija. Mēs noteikti atbalstam to lēmumu. Kur plēsēju? Nu, kā, ir ierobežojums uz Zandertu lielajiem un arī uz daudzumu tur ir ierobežojums. Nu jā, varētu vēl. Daudzums, nu jā, tā mūsu toreiz tā doma bija, atkal es, ka mēs cenšamies ierobežot labos makšķirtnieks, kuriem ir šī labā jaudīgā tehnika. Es vienmēr padomāju par savu tēvu, kurš mēdz spinningot burtniekā, vai tas viņu ietekmēs. Un šeit bija tā doma ļoti vienkārši, lai mēs pēc iespējas mazāk ietekmētu makšķirtnieku parasto, un mēs centos tēmēti tādu, es nezinu, tā kā tādu ķirurģiski tiem labos tos elites makšķirtniekus, kas īstenībā jau nav tik daudz, bet tas produkts, kas tiek tēmēts, trofejas lielā zīves, nu, jau ļoti specifisks. Mēs tā padomājam, nu, zīves jau ir tipiski tā kā piramīdā. Apakšās mazulīši ir ļoti daudz, tad jau vidējā zīves ir bišķiņ mazāk, un tad ir piramīdas augšotnē ir šīs pāris trofejas, un ja mēs esam atraduši veidu, kā pie tām trofejām salīdzinoši, neviegli, bet salīdzinoši vieglāk tikt, tad, nu, tad mēs uzskatām plus mīnus sanāca, katrā ziņā tas nav gala risinājums. Mēs dzirdām, kad cilvēki saka, varbūt 5 zivs ir par daudz, nezinu, varbūt 3, jā. Un, bet katrā ziņā tas bija ļoti, mūsuprāt, labs sadarbības piemērs, kā makšķernieki kopā ar zinātniekiem strādājām, turpinam strādāt. No sākuma izskanēja aizliedzam. Mēs teicam, mēs nevaram aizliegt, mums nav dati. Mēs pavācām 2-3 gadus, un mēs redzējām tie paši lielie zandārti, agrāk bija trofejās
Kaspars neļaus samalot, bija laikam kaut kādi pie 80%, un tad viņi strauji krita, un tur 66 bija sākumā laikam, un tad viņi apmainījās vietām, ka tikai viena trešā daļa bija tās lielās zīves. Ja tu mīli pabūt dabā, celties agri aizbrauk copēt, un copēt sacensībās arī mīli forsēt. Ja tev pasaka neatsakas un atbildi tu necenzē, mēs esam vienā vilnī, esam copēs frekvencē. Līdz man tev uzreiz par trofejām tāds jautājums. Kas veido to trofeju? Vai tas ir genofons? Nu, teiksim, kas jau ir sākumā tajai mazajai zivijai ierakstīts iekšā, ka viņa var izaugt par lielu, vai ir apstākļi tie, kur viņai ir barības bāze, un tas veicina to trofejas izaugt? Īsti nezinu, bet varu tikai domāt. Mums ik pa laikam arī sākot no Latvijas rekordiem, institūts ir uzņēmies to soģu lomu apstiprināt, vai tā ir tā zivs, un tad arī mēs prasam to vecuma reģistrējušo struktūru, lai redzētu, nu, lai nesākās visādi brīnumi, laikam Amerikā, kur bija sabāzes vīnu, tur vēdaro, tur teikšu, tur kaut kāda maza zivs super svarīga un tur tāda. Un to mēs redzam, kad, piemēram, tas pats bija Zandarts, ko mēs tikām klāti nepilns metrs, viņš ir 18 gadus audzis. Un, ja līdz šim viņš varēja to pašu augt, dzīvot pa to pelaģiālu, kur neviens īpaši nenojaut, ka tur viņi mēdz dzīvot, un kad mēs visi viņus ķērām pa apakšu, nu, tad tur tā. Protams, tā ir barības bāze, protams, tas ir klimata sasilšana, kas daļai no zivīm tam pašam Zandartam arī nāk par labu, varam patīk tādu duļķēnu ūdeņu, silti ūdeņi, un kas nenāk pa labi atkal mūsu lasim. Un tie vairāk faktori kopumu visdrīzāk, un nezinu, iespējams arī veiksme, tikt projām no tā paša roņa, kaut kur, ja tas ir saistīts ar jūru, tikt projām no makšķernieka, tad atkal, ja viņš uzķerās tam makšķerniekam, tad atkal ir, kas tad ar viņu notiksies, mēs viņu aiznesīsim kotletēs vai nobildēsim un atlaidīsim. Nu, tur ir, es domāju, tik sarežģīts modelis apakšā, ka tur ir. Ja tas mūsu pieņēmums bija arī tāds, ka nu kā, cilvēkiem arī dzimst gariem individiem dzimst gari bērni. Un zivīm iespējams ir līdzīgi, ka tev tai lielajai līdekai tie ikri un tie mazie, kas piedzimst, mazās līdekas var izaugt arī pa garām, lielām un smagām līdekām. Es tagad sāku atcerēties. Divas nedēļas atpakaļ mēs bijām lielā ikas konferencē Anglijā, un tur stāstīja par lašiem. Lašiem īstenībā viņi ir atraduši gēnu, kas raksturo strauju labu augšanu. Un tām zivīm, kurām šis gēns ir, tad tās arī attīstās par lielām labām zivīm. Tā kā lūdzu. Iespējams ne tikai lasim tādi gēni, un tur jau tālāk arī sāk filozofēt, tā zinātniec iespējams, ja mēs gribam atražot lašus audzētavās, tad ir jākoncentrējas uz tām zivīm, kurām ir šie gēni. No otras puses atkal, ja mēs gribam saglabāt bioloģisko daudzveidību, mums nevajag saražot tikai visus tādus. Tikai lielos atspējiem trofejas. Nu, tā kā, jā, visdrīzāk ir gēns, kas nosaka, ja jau tādam lasim ir, tad, jā, sāku skaļi domāt, ka ir arī gēns. Vēl viens iemesls, kāpēc pasaudzēt tos trofejas. Kā zivju tik nevis nebija ihtiologs, neesi, vai ne, pēc? Esu. Esi, jā. Biologs, ihtiologs, jā. Okay. Ar doktoru grādu? Jā, nu, mēs visi, kas esam pabeiguši bioloģijas fakultāti, mums nav ihtioloģija, bet mums ir kursi, ko mēs esam beiguši, un tos uzraksts kursa darbu, bakalaura darbu, maģistra darbu. Ko šāds pētnieks domā par makšķerēšanas sportu? Jautājums, protams, ir pirmais, vai tas ir sports vai nav? Jā. Ir dažādi viedokļi. Ir dažādi. Jā. Kāds ir didzim viedoklis? Visdrīzāk ir sports. Protams, ja mēs palasām Facebookā, tad mēs visu ko varam dzirdēt. Un katrā ziņā tas ir ļoti labs laika pavadīšanas veids. Un tanī brīdī, kad tas jau sāk kļūt profesionāls, visdrīzāk cilvēks sacenšas un iegūst balvas, ir zināmi noteikumi. Manuprāt, tas atbilst sporta pamat principiem. Jautājums, vai tas ir vienlīdzīgs sports, bet tieši tāpat kā tehnisko sporta veidos, jau arī man tā liekas, nu nezinu, sākot ar Formulu 1, nu nav visiem vienādas iespējas, un arī šodien tur uzvarēja, laikam, pa pusminūtu atrāvās otrai vietai. Nu, vai tāpēc, ka bija pirmais braucējs labāks par otro, visdrīzāk nē. Makšķerēšanas sportā arī ir kaut kādas, ir vienlīdzības, un tad
tas pats arī, kuram ir labāka tehnika, māka un jā. Un, sportam visdrīzāk kaut kas viss sportiskākais laikam ir tā forelles dīķos, man tā liekas, kur ir šie duēļi un kaut kas tam līdzīgs. Bet man jautājums nākošais. Tas mākstās arī no tās būtu aspodu sporta disciplīnas. Ļoti labi. Man jautājums nākošais daudz pārmet par to catch and release. Jā, un makšķinās sportā ir tikai Latvijā catch and release. Nu, nodaram mēs to ļaunu vai nenodaram tie zivi? Par labu viņai visdrīzāk tas nenāk, un arī mēs skatāmies pasaulē, tad ir dažādi piemēri. Ir valstis, kur ir pilnībā izliegts, ja nešaubos tā tuvākā skaļākā ir Vācija. Tā viens interesants piemērs, ja nešaubos, ir Norvēģija, kur ir jābūt nodomam paturēt zīvi. Kā to izkontrolēt, to īsti neviens. Bet politiski pieņems, kad ejot makšķerēt, tev jābūt nodomam paturēt vismaz vienu zīvi. Tu noķer pirmo zīvi? Nē, šitas man nepatīk, tu viņu atlaid. Tā tu visu dienu atlaid un ejot mājās saka, kaut kā nenoķērās tā, ko bet, un, protams, ir dažādi pētījumi, kas arī parāda to efektu, un tie efekti ir dažādi. Pirmais jautājums, zivs izdzīvo vai neizdzīvo? Tur, protams, ir dažādi faktori, kā mēs viņu noķeram, no kāda dziļuma mēs, ar kādām metodēm, cik mēs ilgi filmējam, kā mēs, ko mēs daram sausumā ar viņu, kāds ir ūdens, gaisa temperatūra. Tur ir daudz dažādi faktori, nebūs viena atbilde, zivs izdzīvos vai neizdzīvos. Un pat ja viņi izdzīvos, kas ar viņu tālāk notiks, ir kaut kāda pētījuma, kas parāda, kad ir gadījumi, kad viņa var zaudēt pat ceturto daļu no pieauguma, ko viņa tenī gadā būtu pieaugusi. Teiksim, ja viņa pieaug, nezinu, 10 cm, nu tad tie kaut kādi 2,5 cm, viņa tomēr no tā gada pieauguma viņa nepieaugs. Izdalās dažādi stresa hormoni, kā tas viss atjaunojās, dažādas barotraumas, tas pats fīzings. Bioloģiski ļoti neviennozīga metode. Ja mēs daram to pareizi, nu, tad viss kārtībā. Tā liekas, zobu salabot arī nav baigi grūti, bet, nu, ja daru pareizi, es kaut kā eju pie daktera. Tas pats arī ar fīzingu, ja to izdara visu pareizi, viss ir ok, bet, nu, kamēr tieklis tai pareizai, nu, tur, tā arī mums tur kaut kāds makšķernieks viens teica, es kaut ko dūru, man nekas tur nesanāca, tā zivs tur. Nu, nebūs viennozīmīga atbilde, bet, nu, katrā ziņā ķer un atlaid ir nozīmīgs ezera ūdens tilpju apsaimniekošanas sastāvdaļa. Un, ja mēs gribam, lai mūsu ūdens tilpēs ir trofeja, nu, tad tas ir, es pieļauju, diezgan neatņemam sastāvdaļa, jo tās trofejas ir tik, cik viņas ir maz, vai nu mums tad viņas ir regulāri jāved iekšā kaut kādas, bet, ja mēs gribam tur, lai tās trofejas saglabājās, tad ir kaut kā, ir dažādi ētikas kodeksi izstrādāti, kā tad ar viņu rūpēties, kā viņu fotografēt, kā viņu celt no ūdens ārā. Tie paši zandarti no lieliem dziļumiem tur ieteikts. Varbūt, nu, ja jūs gribat viņu atlaist, nu, nemakšķerējiet lielā dziļumā. Pastudējiet to zandarta bioloģiju, kad viņš nāk uz sekulumu. Nu, ķeriet viņu sekulumā, tas nebūs tik vienkārši. Un, bet tā ir lielāka iespēja zandartam izdzīvot. Nu, tā kā... Labi, bet varbūt mēs to pētniecisko daļu, varbūt mēs varam aiziet līdz vēl vienam tematam, kas mums bija. Jā, es vienkārši tur paturpināšu par to, ka par makšķerēšanas sacensībām. Makšķerēšanas sacensība laikā, piemēram, fīderī tiek noķertas pāris sugas, kas šeit nu, nav rast, nu, ierastas. Nu, tu par to gribēji, ja? Nē, viennozīmīgi, jā. Nē, nu, te ir vairāk runa par invazīvajām sugām. Nu jā, nu, vienkārši, nu, jā, tiek noķertas zivis vai arī krabveidīgie, kas šeit vispār nekad nav bijuši. Paga, sāksim tad no pašiem pamatiem. Tad invazīvās sugas Latvijā, cik es saprotu, ir divi veidi, jā? Tad mums ir ieceļojušā suga un ir invazīvā suga, un ir atšķirības viņām. Pareizi. Ja es nekļūdos, mums ir viena invazīvā suga Latvijā. Punkts un āmen. Viena invazīvā suga? Sosnovska Latvānis. Pēc MK noteikumi, varbūt viņi ir pamainīti. Viņi solīja pamainīt, bet pārējās ir svežzemi un tādas. Un, ja es nekļūdos atkal, tad ir divas lietas, ir svežzemes sugas un invazīvās. Mēs parasti diezgan bieži to jaucam. Un svežzemes suga, tas ir tas, kas ir nevis pati atceļojis, bet cilvēks viņam palīdzējis atceļot.
ar balastūdeņiem, kuģiem vai kaut kā viņi. Un tanī brīdī, kad svežzemju suga sāk darīt kaut ko ļaunu vietai ekosistēmai, tikai tad viņa pārvēršas par invazīvo sugu. Ļoti labi. Kāda mums ir situācija ar šo svežzemju, iespējams, nākotnē invazīvo sugu? Mums no zivīm, kas mums ir, laikam, nezinu, prātām, laikam, divas populārākās ir rotans saldūdeņos un apaļais jūras grundals jūrā. Un rotans, laikam, sākumā bija liels arī satraukums, ka nu pat visu apēdīs, nu pat visos ezeros izplatīsies, bet, laikam, viņš tomēr pa kaut kādu Latgali tur dzīvojās. Un, nu, ir tāpat tās Rīgā, mēs tāpēc to pierādījām. Jā, ka... ir, bet nu nav tā, ka viņš ir nomācis visu un tur tā. Ko tas mazos dīķos? Salspils dīķītī bija tikai rotani. Jā. Bet, jā, es drusku iestarpināšu. Mums drīz iznāks 24 stundu izaicinājuma epizodes, kurā mēs... Sadarbībā ar Bioru. Sadarbībā ar Bioru. Biors mūs tiesāja. Un tur vienkārši varam drusku ieskicēt. Mēs tur noķēram arī rotanu. Un tas bija Salaspilī dīķi, kur tikai viņi bija. Jā, viņš bija apēdis visu pārējā, kas tur bija. Bet tas bija ļoti maz tāda pēļķi praktiski. Jā. Nu jā, dabā, protams, veidojas arī kaut kādi bioloģiskie risinājumi, uzrodās ja, kaut kādi plēsēji, kas beigās viņas tur bišķiņ pieregulē. Un atkal metoties uz jūru ir tas otrs lielais izplatītais apaļais jūras grundulis, kur īstenībā mūsu zvejnieki ir čempioni. Mēs nozvejojam aptuveni 80% no Baltijas jūras nozvejas. Oh. Oh. Un sūtam atpakaļ uz dzimteni, uz Melno jūru. Kas vai jāēd viņi vai ko? Jā, jā, viņš ļoti pieprasīt preci un pie mūsu ūdeņos kaut kāda unikāla sāļuma temperatūras gliemeņu kombinācija, ka viņš izaug lielāks. Oh. Tas ir tāpat, kā es nezinu, jums spēksim piedāvāt. Jūs negribētu zandart filēs tikai bišķi lielāks. Jā, nu. Un, protams, vietēji priecīgi, sakarā ar karu Ukrainā, tur bišķiņ pajuktas tirgus, bet tāpat pieprasījums ir liels, cena ir liela. Un te mēs redzam, ka tas regulējošais pasākums ir aktīva, specializēta rūpnieciskā zveja. Arī makšķernieki pavasarī no moliem diezgan aktīvi var spaiņiem savilkt. Mēs noķēram arī moliem. Tu daudz neizstāsti, jā? Spildi bīns, jā. Un tām invazīvām sugām, protams, ir, kāpēc tās bažas ir par invazīvām sugām, mēs nevaram ņemt piemēru, ka viņš atnāca no Melnās jūras, paskatīsimies, ko viņš dar Melnā jūrā, nu te viņš tāpat uzvedīsies. Es gribētu teikt, salīdzinājums ir līdzīgs, tā kā, nu, puisi aiziet uz kaut kādu svežu diskotēku, ciemu diskotēku, nu, no sākuma viņam tev jāparāda, tā vieta ir jāizkaro, ja? Viņš tā, ja stūrī klusi sēdēs, nu, nekas ten viņam nesanāks. Un arī tā invazīvā suga ierodoties svešā vietā, viņa uzradās stipri agresīvāk, savādāk, nekā viņa to dara savās mājās. Un līdz ar to tie piemēri nav tieši salīdzināmi, un tas ir tās lielās bažas, kas notiksies ar mūsu vietējo faunu un floru, un kas notiks, mēs esam tāpat reņģēdāja tauta, vai mūsu reņģis būs vai nebūs, un tur pats arī rotans, ja viņš tur savairojas vienā mazā dīķītī, nu labi, nu, tur viņš savairojas, bet ja viņš, ja mūs visos ezeros būs palikuši tikai rotani, nu tad mēs visdrīzāk galīgi nebūsim priecīgi. Galīgi nē. Bet mums ir vēl viens piemērs, varbūt Renārs var uzlikt uz lielu ekrānu, kas šī gadījumā nebūs rotans, var pateikt, šis tika noķerts dažas nedēļas apakaļ Daugavā, tepat uz Zabē Dambja, sacensību treniņu laikā. Pats es esmu noķēris vienā sacensību reizē četrus tādus. Andreja ostā svars kaut kur pie puskilograma. Šo noķēri mums iesūta Ivans Daņilas. Ivan, čau. Paldies par šo bildi. Kaut ko varbūt dīdz varētu pastāstīt par šo mošķi. Šie man stāsta, ka esot pavisam savairojušies Daugavā. Ja pareizi redzu, tad tas ir Ķīnas cimdiņkrabis. Viņam spriekšējām tām spīlēm ir tāds apmatojums, ka ir tie cimdiņi, tiek uzskatīts, ka viņi pie mums nevairojas. Kad Baltijas jūras sāļums ir pārāk maz, un ka viņi lēnā garā, tādi mazuļi ierāpo iekšā Baltijas jūrā. Stāsta pamatā ir arī tas, kad īsti nav atrasti mazuļi šai sugai pie mums. Parasti ir vai nu jau tādi vidēji vai lielie. Ir tagad vēl kaut kāds līdzīgs mazais draņķis uzraties, kas ir dubļu krabis, kas ir tiešām maziņš, tā kā tad, nezinu, 2 eiro monēta. Un, protams, ostas, tas ir tās vietas, kur arī caur visu šīs invazīvās sugas arī sākumā parādās.
Kolēģi no Latvijas Hidroekoloģijas institūta aktīvi strādā tieši ar ostu ūdeņu novērojumiem, kur arī tad parādās šie saucamie vektori, kas ar, nu jā, pārsvarā jau ar kuģiem, balastu ūdeņiem, vai arī pie kuģa apakšas kaut kāds ir pielipušas. Un tagad arī pie, kur tas bija, Līča rietumos, kaut kāda jauna gliemene parādījās, ja nešaubos no Meksikas ūdeņiem kaut kāda. Nu, tur... Klaudīts, varbūt tu vari pastāstīt mums, tad nosauksim viņu par interesanto sadaļu. Kas vispār pa brīnumiem ir novērot? Ja ne ostas teritorijā, tad pēdējā periodā laika, kas mums parādās jauni? Es gribētu aicināt cilvēks apmeklēt Latvijas dabas muzeju, kur, ja nešaubos, divas nedēļas atpakaļ atklājās Baltijas jūras izstāde. Un tur tas jaunums ir arī ir pudeļdeguna delfīna vai afalīnas skelets, kas tika pirms pusotra gada Engurē izskalots krastā. Un turpat bija vesels stāsts, ka viņam laikam latviskais nosaukums bija Rezgalis, jo atkal pateicoties masu mēdījiem, sociālajiem tīkliem un telefoniem, tiklīdz delfīns sāk lēkāt gar krastu, visi viņi fotografē un tā. Un tiem delfīniem ir dažādas rētas uz muguras, uz astes, un šim bija ļoti tāda zīmīga rēta muguras spurā, ka viņš spēja atpazīt, ka viņš ir piedzimis pirms 40 gadiem Skotijā, tad ar kaut kādiem citiem 5-6 delfīniem aizpeldējis, uztaisījis jaunu, nodibinājis populāciju Dānijā. Mischief viņu sauca angliski, mēs viņu sulkojām kā Rezgalis. Tad Dānijā viņš bija vietējā slavenība, kas tur visu laiku tur lēkāja, visi viņu fotografēja. Un te viņš kopā ar Skywalkeru, citu delfīnu. Tur katram delfīnam ir vārds. Un tur divatā viņi pazuda, un Skywalkers atgriezās, un Mischiefs pazuda, un pēc kaut kādiem pāris mēnešiem viņš tika atrasts beigts Engures pludmelē. Tad līdzīgi kā roņus, arī pudeļdeguna delfīns tika atvests uz laboratoriju, viņam tika taisīta ekspertīze, kurā secināja, ka delfīnam ir izkrituši visi zobi, kungs ir bijis labākos gados ar infarktu, kuram ir ādas, tur jau kaut kāds iekaisums sakarā ar zemo sāļumu. Katrā ziņā viņš no bezspēka prakti, nu, mēs varētu teikt, ka viņš bija aizpeldējis uz kādu klusu nostūrīti, vienkārši nomirt. Un, protams, gadās arī dažādas zivisugas. Tās zivisugas visbiežāk iepeld Baltijas jūrā ar kaut kādiem sāļūdens ieplūdumiem no Ziemeļjūras. Mēs apskatāmies, kas mums tā Baltijas jūra ir, tur ir šaurie savienojumi ar Dāniju, un ja tās zivas ir iekšā, viņa īsti vairāk nespēja atrast to izeju. Un tad viņa te mocās līdz, vai nu viņa kāds nomirst, vai nu viņa kāds noķer, vai viņa nomirst, un kaut kāds zobenzīvs laikam ir pāris bijuši pie Liepājas. Vālis ir kaut kāds bijis. Jā, Vālis bija pie Salkrastiem laikam, jā. Un Valim sevišķi bija Nīlzirgs, man tā liekas. Nopietni, Nīlzirgs? Jā, viņš ir beigās Somijā, laikam, nomira. Kā viņš vispār nomāca? Labi, bet, Didze, par tām sugām, kuras mēs redzam, līdzīgi kā rotans un tas bulīts un arī tas ķīnas krabis tagad, tie jau te paliek. Nav jau tas, ka viņš tur... Nav runa vairāk šeit par tiem, kas tur ienāk iekšā, apmaldās un nomirst, jā? Bet tādi, kas atnāk... Un paliek jūs, labi, un paliek. Jā, o, tad es nārti izstāsts. Es tev bišķīt, kad stāsts par to lauku diskutēju, ka viņš saka, pagad, tev vispār konkurences nav. Jā. Man ir ko piedāvāt. Un vietējās dāmas arī skatās, o, kaut kas jauns, jā, kaut kas interesants. Jā, tieši tā. Un bieži vien arī invazīvā sugas aizņem kaut kādu neaizņemtu nišu, it sevišķi, ja mums upēs, ezeros, jūrās ir kaut kāda, nezinu, pārzvei vai kāda zivs ir vajākā stāvoklī, tad nu, šī ir tā niša, ko mēs varam arī invazīvā suga ieņemt. Mums jāņem vērā arī klimata pārmaiņas. Ja suga pirms tam varēja tikai uzrasties te un nevairoties, teiksim, pieņemot, ka ūdens ir bijis pārāk vēss un mūsu klimata apstākļos viņu nevairosim, nu, pagaidīsim pāris karstas vasaras un varbūt arī invazīvās sugas arī šeit sāks vairoties. Nu, tā kā tāpēc ir vienmēr šī tāda ļoti piesardzīgā pieeja. Es visdrīzāk labi atcerieties Alūksnes ezerā, kad varavīkstenis gribēja laist iekšā, tur bija ļoti liels cīniņš, drīksto, nedrīkstu un tieši, ja nešaubos tur par sīgu laikam, vai par ko bija satraukums, ka viņi varēs apdraudēt. Un
mēs nevaram vienkārši pielietot tās bioloģiskās zināšanas, nokopējot no tās izplatības rajona, no kurienes viņš ir atnācis. Šis tā kā jautājuma atbilžu kopums noved man pie viena jautājuma, ko es saņēmu no viena skatītāja no Lielvārdes. Jautājums ir par tādu sugu kā Black Bass, ja Melnais Bass, izdzīvošanas iespējami Latvijā, vai vispār tas būtu iespējams, vai vispār drīkstētu kaut kādu tādu jaunu sugu Latvijā ievest? Ievest visdrīzāk, ka drīkst. Jautājums vai dzīvu? Nu, es vēl gribētu dzīvu, kuru pēc tam var ķert, jo tā ir sportiska zivs un tā kā basolā izplatīta. Un visdrīzāk dabiskās ūdens krātuvēs mēs arī to negribētu redzēt, bet ja tie ir dīķi, privātie dīķi, tas, ja nešobos, nav aizliegts. Tas nav aizliegts, jā. Oho, tad tu, ja tev ir dīķis, tu vari laist, ko tu gribi tur iekšā, ja? Tas ir privātais dīķis, man tā liekas, tas jau mēs kaut kādas arī visādas tur amūrus laižam iekšā, kas jā. Arī ir platpieres un... Dīķos diezgan aktīvi tiek izmantots, un tas dīķis, laikam, salīdzinoši neliels, tas ļoti palīdz no aizaugšanas. Jā. Ļoti, ļoti efektīvs veids. Un mēs atkal negribētu redzēt kaut kādas sugas tādas, ko mēs ielaidīsim te ezerā vai kaut kādās upēs, un nedod Dievs ar kaut ko vēl savienots, un pēc tam mēs palaidīsim džinu no pudeles ārā, un ups, kaut kas netā sanāca. Pilni grāvi ar latvāņiem. Tad slēgtā ūdenstilpnē privātā. Lai kaut vai... Bet tas no laika jautājums, ka viņi iznāks ārā? Nu jā, ar puķiniem, tur ko dzikurs, tur aiznes vēl kaut kas. Aizliegts tas nav, ja nešaubos. Un jautājums, vai tā suga vispār varētu izdzīvot mūsu ūdeņos, un atkal tur no galvas nepateikšu, pat nezinu, kā tās jūs izskatās atzīšos, un ir jāskatās... Pāraudzes asaris. Jā, agresīvs pāraudzes asaris. Liela muti. Ir jāskatās, kur viņš dzīvo, un kādi ir tie apstākļi, un ir kaut kādas, tās pašas sākot ar temperatūrām, un tur kaut kādas, kas notiek vasarā, ziemā, un tur skābeklis, un ir bioloģiskās un likumiskās puses. Bet cik, jā, tad likumiski tu vari... Sēcinājums, likumiski tu vari savā privātajā ūdenī, lai es ko tu gribi, kaut pirinis, ja? Ir privāti ezeri, privātos ezeros nedrīkst, dabiskās ūdens tilpēs nedrīkst taisīt. Nav tā, ka galīgi nedrīkst, tur ir jākārto atļaujas, lai to visu darītu. Kā jau minēju, Alūksnes ezers to nokārtoja, gribēju organizēt laikam licencēto makšķerēšanu tieši uz Varavīksnes forelēm, laikam līdz galam kaut kas tur nesalikās un... Neesmu dzirdējis, ka liela skāde tika nodarīta vietējai ekosistēmai, bet arī tas no biznesa viedokļa laikam īsti nesalikās. Man liekas, kad arī Kalzarā viņi ielaida iekšā tās, kas ir tās ziemeļi, tā kā foreles, kas ir ziemeļos. Pālijas? Jā, jā, jā. Kalā, jā? Jā, jā, bet viņi tur neizdzīvoja. Jā, nu. Neatceros, vai baigi legāli ielaida, jā. Nē, bet tas oficiāli bija medijos, tā kā tur bet, nezinu, nemācēšu te. Labs jautājums. Mēs esam redzējuši arī licencētās makšķirēšanas noteikums, kad mums atsūta uz saskaņošanu, kur ir aprakstīts karpas tādas un tādas, un visi amūri ir jāatlaiž ezerā. Es viņam prasam, kādi amūri? No kurienes? No kurienes? Man tev paši to jautājums ir. Kāpēc jūs neļaujat laist iekšā karpes? Nu, karpes Latvijā, viņi ir sastopami Daugavā. Es pats esmu bijis klāt, kad makšķernieks noķer mazu karpu Daugavā. Tas nozīmē, ka viņi tur atražojas. Bija kaut kāds pieņēmums, ka viņi tur nenārsto un vēl kā tur ūdens temperatūra, vēl kaut kāds muļķības. Duši vien, ka nārsto, jo ir mazas noķertas arī. Kāpēc jūs esat pret karpām? Jo karpas ir nu, tāds ļoti labs turismu veicinošais faktors daudzās. Es neesmu pārliecināts, ka mums nekur nav. Ir man tā liekas ezera eksploatācijas noteikumi, kur ir atļaus ielaist karpas. Jā. Jā. Varbūt tas kaut kas. Nu, labi, man nekārši es teicu. Šito mēs vēlāk apskatīsim. Es nevaru tevi pamatot ar likumu un vispār, jā. Bet es, cik es saprotu, ka ir ezera Latvijā, kas nevar pieteikt uz finansējumu uz tā... Uz zivi fondu? Jā, jo... Tā ir cita lieta. Zivi fondā var pieteikties tikai uz tām zivju sugām, kas ir valsts atražošanas programmā. Un labi. Valsts atražošanas programmā ir, sākot no lašiem taimiņiem, nēģi, un tad ir arī tur tā atsevišķā programma, kas vispopulārākās ir līdaka zandarti, ir man tā liekas ālanti kaut kur laisti, vēdzeles.
Nē, zuši tieši galīgi nav. Zutis ir uhu un ah, tas ir smags gadījums. Es atceros to skandālu, kas tur ir tam zušiem bija. Jā. Es biju tieši Zviedrijā tajos gados, man novēcās. Un tad es atbraucu atpakaļ un kļuvu par zušu. Aizstāvi. Nē, es kļuvu par iepirkumu komisijas vadītājiem zušu. A, pēc tā gadījuma tu atnes, kad iepirkt tos mazulīšus. Saina kaut kā baigi nokrit. Un, jā, bet zušas ielēda tikai tajās vietās, kur viņš tiek atpakaļ uz jūru, uz okeānu, lai viņš tiek uz savām tur Sargas jūru, uz Bermudu salām nārstot. Un... A, viņš tik tālu nārstot? Jā. Jā. A, viņš to es nezināju. Jā. Bet ir viņš slēgti ezeri Latvijā, kas, kur zuts tur, nezinu, Rāzens ezers, kur viņš no Rāzens ezers uz Bermudu malc? Viņš gribētu aizmakt, viņam nekas nesanāk. Un... Tas ir iemesls, kāpēc tā ir vistraknākā zivs mūsu ūdeņos. Viņam kaut kā 20% tauki ir, jo viņam tie 4-5 tūkstoši kilometri ir jānopeld, un te vēl kaut kā cik tur kilometri jāien ir dziļumā, ko īsti neviens vēl īsti nemāk aprakstīt, jo zuts ir vienīgā suga, ko cilvēks nemāk akvakultūrā pavairot. O, jā? Un tas ir visu, ko mēs, tas pats rāzna, tas pati alūksne, tie zuši ir tikai tāpēc, pēc HES uzbūvēšanas, ka mēs esam viņus ielaiduši. Mēs esam ielaiduši saucamos vai no stikla zušas vai palielo paudzētos, kas ar golfa straumi ir atpakaļ atvesti pie Eiropas, tur viņus franči, angļi noķer, mēs viņus nopērkam, lidmašīnu atvedam un ielaižam mūsu ūdiņos. Ceļojums. Šis tas ir interesanti, jā. Man vēl jautājums par to zivu ielaišanu. Teiksim, mēs piemājas ezerā gribu, nu, tur samazinājusies populācija, kaut kādas gribu patvaļīgi nopirkt zivi mazuļus. Oficiāli. Jā, kaut kur ne, aftermarketā. un vienkārši ielaist iekšā, nu, pa saviem līdzakļiem, un tā ir labas gribas, un neko ļauni nenovēlot. Un es to drīkst darīt, vai nedrīkst? Zelta abets ir, kad ezeram ir eksploatācijas noteikumi, ko izstrādā dažādas zinātniskās institūcijas Latvijā, un tur arī ir pateikts, cik daudz, kādas sugas, cik bieži. Skatoties, kas tenī pētījumā tur ir pietrūcis, visbiežāk tie ir, protams, zandarti līdakas, un tad, kad arī grib ielaist, tad ir noteikta procedūra, no kurām audzētavām valsts atzītām, kam ir kaut kāda PVD, certifikāti, lai mēs nesalaistu visādas slimības iekšā. Tam obligāti nav jābūt Latvijas audzētavām, tepat arī no Igauņiem pēdējā laikā zīves tiek ielaistas. Un ir jābūt, ja nešaubos, ielaišanas komisijai, kas tātad saskaita, ko tur ielaiš, tad parakstās ir kaut pārsvarā kaut kāda pašvaldības. Klausos pēc bojās čakara. Es nevaru, es esmu neielaidrināt. Es esmu nevaru piezinīt, hello, man vajag 10 000 mazuļus. Ok, jā. Tā nevaru darīt, ja? Un pat nedrīkst no viena ezera pārvest zivs uz otru ezeru. To es zinu. Jā, to mēs zinām, jā. Ir birokrātija, un visdrīzāk tie, kas to gājuši cauri, tā birokrātija nav tik liela. Pirmā reize pieļauju, ka tur ir kaklu var nolaust, bet Bet man ar pašu. Otreiz tik tā. Otreiz atcerās ar Renārs. Lai iekšā. Tā vienkārši uzsīt SMS. Es tikko ielaidu. Un tam pašam arī caur to zivi fondu, jau arī, kur ir lieliska iespēja ezariem tikt pie zivi mazuļiem. Pēdējos gados praktiski visi, kas ir pieteikušies, un tie papīri ir bijuši kārtībā, arī dabū līdakus un zandartu mazuļus. Un tas ir lielākam tās sugas, kas makšķerniekiem visu vairāk. Jā, bet to pieteikumu jātais kādai biedrībai jāveido? Vai... Apsaimniekotā, jā. Jā. Okay. Un, protams, priekšrocības ir tiem ezariem, kur tas resurs tiek apsaimniekots. Tā var būt gan licenzētā makšķerēšana, gan zveja. Nu jā, tas ir tie divi labākie piemēri, kur ir vai licenzētā makšķerēšana vai zveja. Ir arī, laikam, daži ezeri, kur ir abi. Bet, nu, protams, ir grūti pamatot, ka man liekas, ka man nav pētījums, bet līdakas ir pazudušas, un kurš viņas makšķerē, nu, te īsti arī nekādas atskaitas nav, jo uz makšķernieku kartēm jau mēs neredzam, kur tu esi makšķerējis. Un kā. Uz nobeigumu vēl viens tāds jautājums. Tavā profesionālajā darbībā, ir kaut kāds gadījums tad nonāca līdz tevīm, nezinu, kaut kas ielaists vai atrasts, ka tev acis izplašās. Kas tas tagad? Traki jau nekas nav. Ir pirmkārt daudzumi, ir kaut kādi nepareizie. Ir
Protams, ir pa ausu galam dzirdēts, ka tur kaut kas salais, tas, ko es jau teicu arī, ka mums atnāk licencēto makšķerēšanas nolikums saskaņot un saka, tur amūri visi jālaiš vaļā. Nu, kādi amūri? Nu, tu ļoti populārs ezers, makšķerniekiem ļoti iecienīgs ezers, nesauks viņu vārķā. Un... Bet cilvēki jau, nu, tas ir viens, kas notiek neīpaši legāli, tas jau tikai bauma līmenī, to, ko mēs varam dzirdēt, bet tie, kas cenšas kārtot papīrus, un, nu, tur tās kļūdas nav tāds mežonīgs, un bieži vien cilvēki pirms tam piesvana, konsultējās, un tikai tad raksta dokumenti, jo abām pusēm ir, man tā liekas, labāk atbildēt uz dokumentus, nu, saņemt normālu atbildi, nekā pēc tam spēlēt kaut kādu futbolu un tur rakstīt turp, šurp, labāk no sākuma izrunājam, un tad tā skaidrība ir lielāka. Klau, tā varbūt nobeidzot mūsu sarunu. Kāds tev pašam būtu iedoklis vai ieteikums, vai tīri ziņa varbūt makšķerniekiem, ko tu gribētu pateikt, izmantot šo platformu, jo mūs klausās tiešām daudzi. Kas ir tas, ko tu gribētu pateikt? Es papildināšu jautājumu. Makšķerniekam parastajam un makšķerēšanas sportistam. Jā, tas jau kaut kā Messi tur kaut kāda. Nē. Tu var arī žagars te iedot, zikā, brīvais mikrofons. Nē, absolūti, makšķerēšana ir ļoti labs dzīves pavadīšanas veids, kā bieži vien atslēgties no kaut kā, no kā mēs gribam atslēgties, kādā līmenī mēs to darām, profesionālā, mazāk profesionālā. Protams, vienmēr vajadzētu padomāt, kas paliek pēc mums, sākot no tiem dzīvu resursiem, vai dzīvu resursi paliks gan mums, gan mūsu bērniem, mazbērniem. Tāpat vajadzētu padomāt, kas tad paliek aiz mums ejot projām no šīs skaistās makšķerēšanas vietas, vai mēs aiznesam visu projām to, ko mēs esam atnesuši. Tas, protams, nav tikai uz makšķerniekiem, bet arī es reizēm blandoties pa mežu brīnos, nu kā tu var pietikt spēks ienest mežā kaut ko, bet nu aiziet prom nepietiek spēks arī staigot gar to pašu jūrmalu. Mēs redzam, ka tur visāds garneļu iepakojumu un tur tāds, nu, tas visdrīzāk ir tie makšķernieki, un tā kā, nu, zinātniekiem ir tas niķis domāt. Nu, es arī aicinātu makšķerniekus domāt, un gan īstermiņā, gan ilgtermiņā, kas paliks pēc mums, pēc makšķerniekiem, un tas man tā liekas ir vērtīgi, ne pat, nu, vienalga, kāds mēs esam parastais vai advancētais, nu, tās tehnoloģijas ir, mēs saprotam aizvien, nu, teiksim, ka ir nāvējošāks, un vai mēs viņu izmantosim noķert, atlaist, ja mēs gribam atlaist, tad atkal domājam. Paldies, Dīdz, tas bija labs, jā. Tas bija vērā ņemams, jā. Lai es domājās, mēs cenšamies arī, protams, un arī atbalstam šo. Dīdz, mums katrā no mūsu raidījumiem mums ir tāda fināla rubrika, saucās ātrie jautājumi, kur tiek dots divas atbildes, un tev ir jāizvēlās vienu no viņām. Bet jāatbild ir ātri. Sākam? Sāc. Aiziet. Darbs birojā vai konferences? Konferences. Peldēt vai pētīt? Ātri atbildīte. Abi. Nē, viens no tiem. Pētīt. Rūpas labs. Jā, no Igora. Ronis uz šķīvja vai skaistā bildē? Skaistā bildē Ronis uz šķīvja. Labi, pieņemam, šitos nesaiziet. Jā, šitos aiziet. Ķer un atlaid vai ķer un paturi? Ķer un atlaid visdrīzāk, jo, nu, cik tad tu paturēsi? Nu, tas atkal, ja es aizēju, nav ātrā atbilde, ja es aizēju vienreiz gadā, tad tas ir ķer un paturi. Ja es aizēju katru vakaru, tad tas ir ķer un atlaid. Ok. Labi. Tad noslēgsim ar zandarta filē vai laša filē. Zandarta filē. Paldies, tā Dīdz. Atbildes pieņemam, jā. Paldies, Dīdz, ka ieradies. Bolīte. Nu, tu tā kā esi makšķernieks, tev nākošajai dzopēji noteikti jābūt veiksmīgai, jo tu dabūši šo konču. Jā, tas ir tāds makšķeriešanas lēns. Esi dzirdējis, jā. Tad man jautājumi, tad mums skaidrojumi nav papildus, nav vajadzīgi. Jā, mums visiem viesiem mēs parasti cenšamies pasniegt. Paldies, ka ieradies. Jā, es no savas puses daudz ko jaunu uzzināju. Arī apsēju. Ļoti vērtīgs saruna bija, domāju, arī skatītāji novērtēs. Paldies, ko sveicinājāt. Jā. Paldies. Paldies arī par atbalstu. Paldies. No Bioru par mūsu pasākumu. Brīzumā rādīsim.
Jā, drīz būs jā, tavs. Gaidams. Jā, paldies. Paldies. Lasu. Sopēs frekvence. Ja tu metrus ķer un boilas rulē, stundam skaties pludiņā un rezultāts nav nulē. Ja tev vizuļiem un bobleriem ir pilnas somas, un tev džigošana regulāri pienās lomas. Ja tu mīli pabūt dabā, celties agri aizbraukt copēt, un copēt sacensībās arī mīli forsēt. Ja tev pasaka neasakas un atbildi tu necenzē, mēs esam vienā vilnī, esam copēs frekvencē.